Šāda veida milzīgi akmeņi mūsu senčiem ir kalpojuši kā tādi orientieri dabā, dodoties uz kādu apvidu vai vietu. Nu, bet kāda ir to patiesā būtība un kas viņus te ir nolicis? Mēģināsim noskaidrot raidījumu gaitā. Lai noskaidrotu, kur meklējam Latvijas dižākie akmeņi un kam tie ir kalpojuši sendienās, dodamies uz sarunu pie kultūrvēsturnieka un profesora Jura Tālvalža Urtāna. Man ir doma apsekot daļu no Latvijas lielajiem akmeņiem, kurus arī sauc par dižakmeņiem. Vai tie ir arī svētakmeņi un ko jūs par to varētu pateikt? Latvija mums ir tādā vietā, kur akmeņi mums ir ļoti daudz, bet tas, ka mums būtu liela akmeņi, tas gan laikam tā īsti nav. Un mūsu priekšteči ir bijuši tik citīgi, ka viņi tos lielākos akmeņus ir citīgi drupinājuši, daudzējuši, izmantojuši. Un, šķiet, ka tie lielāki akmeņi ir gājuši bojā. Kā zināms, Latvijas lielākais akmens ir Līdzgals lielais akmens, jā, kas ir tāds pirtiņas lielumā ap 30 metri. Bet nu, vismaz par diviem akmeņiem ir ziņas, ka viņi abi gājuši bojā. Iznīcināt jau 19. gadsimt viens ir pie Daugavā bijis virs Krāslavas liels akmens un otrs ir pie Liepājas otrā Latvijas pusē, un abi pēc tam izmēriem ir bijuši lielāki. Un abiem diviem izstās, ka ir bijusi arī kaut kāda kultiskā nozīme. Un no akmeņiem tam lielumam tur droši vien divējādi nozīme. Nu, ja akmens ir liels, nu, tad pa meži ieraug lielu akmeni, uz viņu taču jāapstāsina, kā tu zini, apstīsies. Ko dara cilvēks atnāca pie liela akmens. Nākošā vēlme ir viņam uzrāpties virsū. Jā. Augstāk par pārējiem būt, jā. Nu, jā, tā arī var teikt, uzrāpties tam akmenī virsū. Īsti jau nav uz tā akmens, ko darīt. Jā. Nu, uzrāpies tu esi, nu, tad kāplējā, jā, tas tā būtu. Jā. Bet, nu, laikam ir tas cilvēks, kaut kāds cilvēks, dabas krons, kuram gribas kronēt to akmeni ar savu klātbūtni. Mēs tos lielos akmeņus ieraugam, viņi mums liekas nozīmīgi, mēs viņus skatāmies, mēs viņus atceramies, bet ir jau to akmeņu ļoti, ļoti, ļoti daudz, un nevienmēr tas lielais akmens ir arī ar to nu, svētvietas nozīmi, jeb kaut kādu mistikas nozīmi. Akmens ir būmateriāls, akmens ir ainavs marķieris, akmens ir novēlā traucēklis lauksainiecībā, akmens ir bruģakmens, akmens ir, nu kas vēl tikai viņš nav, jā. Un šīs akmeņu nozīmes nu, ir ļoti, ļoti dažādas, un tas, kas ir tas, ko mēs saucam par svētakmeni, jeb akmeni ar kaut kādu nozīmi, arī tās nozīmes šķiet, ka laika gaitā ir mainījušās. Vai akmeņi ir izmantoti arī kā orientieri dabā, pēc kuriem orientēties, vai iezīmējot kaut kādas robežu līnijas starp kaut ko? Jā un nē. Ja mēs ejam tālāk pagātnē, akmeņi, protams, kalpo kā robežzīmes, kā vietas, pēc kā var noteikt pa labu, pa kreisi. Un tad ir tā robeža starp kaut ko. Robeža starp vienu īpašumu un otru īpašumu. Pa vidu ir nevienam nepiederošā zeme. Kam pieder nevienam nepiederošā zeme? Pieder spēkiem, kas nav no šīs zemes. Un tāpēc ir šīs sakrālās teritorijas. Akmeņš šādā gadījumā iezīmē šīs mītiskās teritorijas. Nu, ir, ja grib, ir tāds moderns vārds – mentālais orientieris. Jā, ja sauc tagad ir tāds mentālās karts. Labi, tad nu kāds no tiem lielajiem akmeņiem jau varētu apskatīt? Sākotnēji dodamies apskatīt lielo akmeni, jeb lielo vēlna akmeni. Lielais vēlna akmens atrodas Krimuldas novada, Krimuldas pagastā. Kādreiz lielais akmens atradies pašā Gaujas krastā. Gadiem ejot, Gauja ir atkāpusies. Tomēr fakti liecina par to, ka netālu no šīs vietas senos laikos ir bijusi plostu piestāšanās vieta, jo krastā ir saglabājusies plosnieku enkurklucī iebetonētā dzelzs cilpa. Lielais vēlna akmens tiek saukts arī par runtiņa avotakmeni, jo tam blakus izplūst spēcīgs avots. Spriežot pēc akmens nosaukuma un teikas, vēlna akmens uzskatāms par svētvietu ar mitoloģisku nozīmi, jo teika vēsta, ka reiz Siguldā pie Gaujas vēlns nesis akmeņus, gribējis aizprostot plosniekiem ceļu. Te iedziedājies gailis, krekls, kurā vēlns akmeņus nesis, saplīsis un akmeņi izbiruši Gaujā, un vēl šodien Gaujas malā pie krasta ir atrodami lieli akmeņi. Pie dižakmeņiem ir pieskaitāms arī lielvārdes Lāčplēša gultas akmens. Akmens ir īpašs ar faktu, ka vēstures gaitā tas ir vairākas reizes ticis pārvietots. Savulaik pirms Daugavas Hesu uzpludināšanas akmens ir izcelts pat no Daugavas dzelmes un pārvietots uz drošāku vietu, lai tas nepazustu uz mūžīgiem laikiem. Un šobrīd atrodas Daugavas krastā pie Lielvārdes Luterāņu baznīcas un Andreja Pumpura Lielvārdes muzeja.
ievērojami savu izmēru un daudzo cilvēku radīto dobumu dēļ, ir Daviņu lielais akmens. Daviņu lielais akmens atrodas Vidzemes pusē, Kocēnu novada Bērzaines pagastā. Tad nu tā, mēs esam pie viena no kulta akmeņiem. Ko jūs tieši par šo akmeni varētu izstāstīt un ar ko tas ir īpašs? Es sākšu mazliet ar ievadu. Es strādāju Jaunraunā, zini, biju biškopis un ar biškopības eksponātiem Maskavā uzstājos. Vai ne? Un man interesēja baznīcas, vai ne? Es iztaigāju pa tām baznīcām. Kā tu iegāji baznīcā, vai nezinu, tad tu iznāc ārā mazliet tāds, kā dumš, vai ne? Tev bija, vai nezinu, tāda sajūta, ka kaut kas tomēr tevi apstrādā, vai nezinu tagad. Vai ne? Un ilgi es nevarēju to nomierināties, vai nezinu, to momentu, vai ne? Un nedabūju gatavu. Tad te bija pie šī kulta akmens ieradās no Anglijas grupa ekskursantu, vai ne? Nu, tādi pētnieku, var teikt, grupa, vai nezinu, saproties. Viņi man pastāstīja, ka šitais akmens ir atdzīts no ledus laikmeta. Nu, šurpu dzīts, vai ne? No tagad. Un šeit ir palicis, vai ne, jo tevis spēcīgākā kosmiskā enerģija no gaisa tā apturēs to akmeni, vai nezinu. Un tā viņš ir šeit palicis. Un tas pats, un tieši šinīs vietās, kur visspēcīgākā kosmiskā enerģija, tur tika būvētas baznīcas. Un tieši uz to spēcīgāko punktu altārs. Tad, kad tu aizgāji Dievu pielūkt, pie tā altāra nokrit ceļos, vai ne, un tad tev bija tāda sajūta, ka tev kāds spēks apstrādā, bet tas nebija ne Dievs, ne eņģels, ne velns, bet tā bija kosmiska enerģija. Tur, kur bija, vai ne, tas pareizi tā baznīca uzcelt. Un šitien arī, vai nezinu, saproties. Un tad tie angļu pētnieki, vai ne, lūdzu man nocirst vienu gabaliņu, vai nezinu, saproties, to akmeni, nu, pētīšanai tālāk, vai nezinu, es viņiem atļauju, lai viņi certu, vai nezinu, saproties. Nu, un tad ir te umaļlaikā, kā tās zemes cilvēki sāk privatizēt, vai ne, tad tas akmens ir mēģināts spridzināt, zinu, tanī laikā, vai nezinu, saproties. Nu, un tad te ir palicis, vai ne tāds, vai nezinu, šitāds, vai nezinu. Tad nostāst un teikas, vai nezinu, ka šitien te ir upurējuši, vai nezinu. Un vēl šodien brauc upurē, vai ne. Cīk nav temet iekšā, vai ne. Un uz viņai tāds kosmiskās enerģijas tāds spēks tam, kam ir augsts asinsspiediens, tas nedrīkst kāpt ar basām kājām uz viņu, jo tā kosmiska enerģija paceļ asinsspiedienu. Tam, kam ir zemes asinsspiediens, tas uzkāp uz to akmeni, un viņu tas akmens izregulē to asinsspiedienu. Kas vēl būtu par to akmeni? Kā jums liekas, kādā veidā tie dobumi ir? Te ir bija tie muiškungi vai kādi ķēniņi vai kas tainos laikos vai nezinu, kurš bija bagātāks un kurš bija lielāks priekšnieks, tam uztaisīt izgrebt tādu lielāku bļodiņu tajā akmenī. Un kurš bija trūcīgāks, tas no priekšniekiem, tam bija mazāks. Nu, kalps jau te maliņā stāvēja, tas apkalpoja, piegādā ēdienu, lēja taisa bļodiņās ēdienu, un tā viņi līksmojās un priecājās, zini, un izbaudīja to kosmisko enerģiju, kuru viņi nezināja, ka tāda ir. Viņi domāja, ka debesu tētiņš dieviņš. Vai ne? Un te pat ir nesuši upurus, vai nezinu, uz to akmeni, vai ne? Uz veļu laikā, vai ne, pat ir bijuši, vai ne, dzīvnieki kauti, un kas tik te nav darīts, vai ne? Tas ir tāds vecs teiks, veci onkuļi man stāstīja, vai nezinu, saproties, jā. Kā jums liekas, vai šie akmeņi arī ir bijuši mūsu senčiem kā tādas kartas, lai orientētos telpā? Tieši tā, ne tikai kartas, bet pulksteņi. Zin, un arī viņi tais akmeņos atstāja savas zīmes, ka viņi te ir eksistējuši. Mūžīgai, nu, lasīšanai. Mēs daudz ko nemākam no tā akmens paņemt ārā, ko viņi te ir ierakstījuši un domā nākotnē, vai nezinu. Nu, varbūt, ka mēs zinātni attīstīsies un varbūt mēs nolasīsim no akmeņiem. Jā, lēkmeņi dzīvo to savu dzīvi. Viens no dižākajiem akmeņiem Ziemeļvidzemē ir Melnaču lielakmens. Melnaču lielakmens atrodas Burtnieku novada, Burtnieku pagastā. Akmens ir apvīts ar dažādām teikām un nostāstiem, kas pārsvarā saistās ar pērkona kultu, kur pērkons risināja savstarpēji nesaticīgu saimnieku strīdu. Teika vēsta, ka vecos laikos apus upītas dzīvojuši divi kaimiņi, abi ļoti sastrīdējušies par to, kam pieder akmens. Kā viens, tā arī otrs
gribējis akmeni saukt par savu. To visu dzirdējis un redzējis pērkons, kam šis naids ļoti nepaticis. Viņš nodomāja šo naidu izbeigt. Kādu dienu, kad abi kaimiņi gulējuši pusdienas laiku, sacēlies negaiss. Tad pērkons lielās dusmās pārspērs lielo akmeni divās daļās. Pamodušies no spēriena, abi kaimiņi skriešus devušies uz trokšņa pusi un satikušies pie pāršķeltā akmens. Abi kaunīgi saskatījušies, tad snieguši viens otram roku un naids viņu starpā izbeidzies. Daudzi no Latvijas dižākajiem akmeņiem ir meklējami arī Kurzemes pusē. Atrodos Kurzemē pie 4. Lielākā akmens Latvijā, kam nu jau ir doti trīs nosaukumi – Krauju, Tilgaļu un Vandzenes akmens. Akmens atrodas Talsu novada Vandzenes pagastā. Ko jūs varētu pateikt par šo akmeni, kādā sakarībā vispār viņš te ir? Vai tas ir akmens vai varbūt tāda maziņa klintiņa, varbūt tomēr, ne? Nu, tas, kurā zemē mēs esam un kā uz to skatāmies, no Latvijā tas ir akmens. No Latvijas mēroga akmens, jā. Tas ir akmens, labi. Norvēģiem viņi pat pabrauk garā, viņi pat neievērot vispār, kas tāds ir. Skandināviem nepiedāvāt šos te joks un šos objektus. Šis radījums nav domāts Norvēģiem, 100%. Droši. Nu, tātad, ko jūs par to varētu pateikt, ko jūs par to zinat un ko jūs gribētu, lai pārējie zina? Nu, redzi, šī ir viena no tādām senām svētvietām Latvijā. Tas ir skaidrs zināms. Man liekas, ka jā. Jo redzi, tad pienāca brīdis, kad cilvēki dabas lietas vairs neizmantoja kā svētvietas un darīja savām rokām visādas brīnums un cēla dievnams un vēl citas lietas. Bet kamēr mēs nebijām tik tālu nonākuši, mums vienalga ar to dieviņu vajadzēja kaut kā parunāties un sarunāties un kaut kam to savu bēdu izstāstīt, lai vieglāk kļūst. Jo redzat, šādam akmenim taču ir ļoti viegli uzvelt to smagumu, jo viņš jau ir smags, kas tev ir sirsniņā. Un tad tev paliek vieglāk. Es domāju, ka te ir tā kā Vils Veldre. Pirms vairākās 100 gadiem tas ir mūsu puses rakstnieks un šeit pat netālu dzīvojis. Nu, ir rakstījis, ka senāk šis akmens atradās lielā liepa birs vidū. Nu, padomā, tu zini kādu vietu Latvijā, kur šodien ir liepa birs? Jābrauc jāskatās, varbūt ir, varbūt nav. Nu, reiz var pačukstēt netālu, vēl Moricesalā ir liepa birs, bet mūsdienās mums vairs neaug liepa meži, šie platlapi koku meži. Un kad tu tā aizvērt acis un pasapņot, un kad tu gulē te liepa birs vidū, tev augšā bites sanētu, un šeit būtu tas lielais dievnams. Tas tev ir pieņemam? Nu, būt var visādi. Būt var visādi? Būt var visādi, nu, tieši tā. Man ir pieņemam, un tāpēc es to tā stāstu. Un te ir nākuši tie vietējie, un it kā uguni uz akmeni nav kūruši, lai akmenis nesasprākstu. Bet zem liepām ir kūruši uguni, jo latviešiem jau tas rituāls un tā saistība ar to uguni arī ir ļoti cieša un mistika tāda. Nu, tad te rituāli varētu būt notikuši. Varētu būt, bet arheoloģija par šeit nav bijusi un par to neliecina. Tās ir tikai vienīgi pastāsts. Es varētu teikt, tāda Virzemes arheoloģija te ir vairākos hektāros veikta, bet nu nekādā sakarā ar svētvietām noteikti. Tāds labs aparstīrums riņķī, vai ne? Kā visā Vandzenes pusē, tad nu, mūsu šo Vandzenes pusi var saukt par labības klēts pusi. Zemnieks strādā. Jā. Ar ko šis akmens atšķirtos kaut kādā veidā no pārējiem Latvijas dižakmeņiem? Kas pie viņa ir īpaši, varbūt ir kāds rituāls, ko var veikt tagad, vai ar ko jums saistas šīs akmenis konkrēti? Nu, redzi, uz katru tādu lielu vietu jau cilvēks nāk ar tādu pietāti. Un ja mēs tur ceļmalā izkāpjam, tad redzi, te ir tāda, nu, kāds 100 metri līdz akmenim. Bet tagad mēs mēram metros, bet senāk mēs visu to lietu mērījām soļos. Un tātad tu nāc pie akmens ar savām domām. Un tad tu skaiti tos soļus. Cik no ceļa līdz šeienai tev sanāk soļi. Ja tev būs savādāk, man būs savādāk. Un nākošiem būs savādāk soļi. Un ja man ir 137 soļi šodien atnākot līdz akmenim, tad es zinu, ka man nākošā mēneša laikā ir jāuzmanās un jāfiksē šie datumi. 1, 3, 7 vai 13. Un ja es tā padomāju, tad šajās dienās noteikti kaut kas notiks ļoti labs, ko es būšu iedomājusies. Skaidrs. Tātad pie šī akmeņa jānāk ir ar pareizo soļu skaitu, lai... Un pareizām domām. Un pareizām domām, lai tajos datumos veiktos. Principā to varētu izrēķināt. Tev vajag veiksmi tajā datumā.
un nāca tieši tik soļiem. Un tad arī viss būs kārtībā. Bet izrēķini. Latvijas svētvietu sakrālā spēka nozīme tiek meklēta arī tautas dziesmās. Dziedniece Ilze Jansone uzskata, ka dainas palīdz izprast, meklēt un atrast mūsu senču gudrības. Akmeņi ir sastāv no ārkārtīgi daudziem kristāliņiem, un viņi uzsūc enerģiju, kosmisko un zemes enerģiju. Viņi ir kā tāds milzīgs aklamātos un informācijas glabātājs. Te ir itīgi biblioteka iekšā tam. Kas nemāka, tam ir grūti, kas mācēja, tam ir viegli atšifrēt, pareizākā daina runā. Jo lielāks akmens, jo tātad viņš ir nolikts ārkārtīgi spēcīgā, stabākā daina saka. Stabs koridors uz trīs dimensijām. Vai arī vēl dainā saka, citjānīti varabungs vārtu stabgaliņā. Un zīmē kartiņas, kur viņš sēž uz vārta stabu, ja? Un sitbungs tik primitīvi, mums ir tās saprašana, vai ne? Te ir tie vārti, tas ir tas vārta stabs, kur trim dimensijām cauri līdz dievam. Un Jānīts ir dievs tulkojumā, nevis kaut kā dzērā Jānis Kaimiņš. Tas ir dievs, tātad dievs sit varbungas Jāņos, lai sanāk cilvēki, kuram ir vajadzīga viņa palīdzība, jo slāns Jāņos ir ļoti plāns, un tas Dievs līdz tiem cilvēkiem tiek. Un šādās vietās vairāk viņš tiek, tas slāns ir vēl, tas taps ir ļoti stiprs, šis ir globāliem sakariem, vandzenis lielais akmens starp planetāriem sakariem. Tas iet kopā ar visām globālām līnijām, globāliem kanāliem, pāri Baltijai, un viņš ir universāls. Te var veikt augstās darbības, iedarbināt šo stabu, šo koridoru, augstā darbība, bet arī var dziedināt šī vietiņā, var dziedināt arī priekšplānā cilvēku. Aizmugurē var dzīt vēlns ar egzorcismu, nodarboties lāstus, ņemt nost un tā tālāk, bet var arī taisīt svētku rituāls, svinamo dienu. Pirmamo laiku rituāls var veikt vai arī starp planetāriem vai starp kontinentāliem sakariem. Izmanto šo akmeni tāpat kā mobilo telefonu. Ar viņu labu riekstu sacīt, ar viņu var nāglieziju sienā, bet ar viņu var arī parunāties un kaut ko kādam uzrakstīt. Tā arī šie akmeņi tam ir domāti. Un ja akmeņi jāiedarbina ir uz akmeņu malku skautu, strautāku ruguntiņu, viss smalkās enerģijas plūsmas, kas šeit ir vai plusā vai mīnusā, viņam ir virziens, un Dainis arī par to runā. Un pēc tam, protams, akmeņi ir jāizslēdz, jāizšifrē, jārazi, kā, ar ko viņš ir aizšifrēts, atšifrēts. Tad viņš jānošifrē, lai melnās darbības šeit nevar notikt. Bet katrai vietai lielai lietai, varbūt mazākiem dziedniecības akmeņiem, mazāk viņa dzīve. Un tur ir kāda dvēseli iekšā, akmens dvēseli, ja? Un ir šīs vietas un šī akmeņa saimnieks. Tad tam saimniekam jāprasa atļauj, vai es tiešām drīkstu, vai tu man nāks palīgā ar pietāti. Un pēc tam, kad viņš ir palīdzējis, tad viņam jāpasaka paldies. Paldies, paldies par devu miņu. Paldies, paldies par devu miņu. Tomēr, lai noskaidrotu, kāds ir Latvijas dižakmeņu vides un ģeoloģiskais pamatojums, devāmies uz sarunu ar kvartārģeoloģijas un geomorfoloģijas profesoru Vitāliju Zelču. Profesoru satiekam pie vienas no dabas svētvietām – Černausko akmens. Akmens atrodas Siguldas novada Allažu pagastā. Lielākie laukakmeņi ir Igaunijā, Latvija ir nedaudz mazāki un vēl mazāki ir Lietuvā, jo ledājs transportējot šos te laukakmeņus. Viņš pakāpeniski viņus ir sašķēlis. Nu, un, ja mēs runājam par to teritoriju, no kuras viņi ir atceļojuši, tad Rietumu Latvijai tie parasti ir no Viduszviedrijas, tie var būt arī no Baltijas jūras dibena. Viduslatvijā tātad sastopamie laukakmeņi ir pārsvarā nākuši no Ālandu salām, no Botnijas līča, no dienrietumu Somijas, arī no Igaunijas glinta. Un šeit pārsvarā pie mums ir atceļojuši kaļķakmeņi. Un savukārt Austrumlatvijā tie pārsvarā ir dienaustrumu Somijas laukakmeņi, kuri nākuši no Vīborgas Rapakivi masīva ļoti bieži. Rapakivi, somu valoda, tas nozīmē pūšais akmens, jo šie akmeņi raksturojas ar tādu ļoti savdabīgu uzbūvi, ar ļoti lieliem laukšpata kristāliem, un tad attiecīgi, par cik tie kristāli ir ļoti lieli, akmens nevienmērīgi saraujas un ļoti ātri sadrūpst, tāpēc arī tas nosaukums.
Un Latvijas laukakmeņi nes sevi ļoti svarīgu informāciju, jo mums pārsvarā ir granītiskā sastāva laukakmeņi, un granītos ir ļoti plaši pazīstams minerāls kvarts, kas ir ārkārtīgi noturīgs pret dēdēšanu, un tā visa rezultātā šis te kvarca minerāls tiek izmantots, lai noteiktu vecumu, kad laukakmeņi ir eksponējušies zemes virsmā. Pavisam mūsu Latvijā ir apmēram 35 tādi datējumi, un vecākie laukakmeņi vidzemes augstines centrālā daļā, Bānužu velnakmens, datējumi rāda, ka no ledā ir izkusuši apmēram pirms nedaudz vairāk kā 18 tūkstošiem gadu. Kas attiecas uz daudziem citiem laukakmeņiem, piemēram Dāviņu laukakmeni, tad tie ir izkusuši pirms kādiem 13 200 gadiem. Latvijā ir arī ļoti daudzi citi akmeņi, kurie atrodas dažādās vietās. Un es varētu teikt to, ka tie akmeņi, kamēr viņi ir zem ledus, viņi nekādā gadījumā ledā es viņus nav bīdījis pa priekšu, tas ir pats pirmais. Ja? Jo tā nemēdz būt, un ledā es viņus nevar bīdīt pa priekšu, tāpēc, ka ledā ir plastisks, kad viņš uzvirzās, un viņš vienkārši tad pārklātu tos akmeņus. Un tādī momentā, kad viņš pārklāja, viņš tos akmeņus apdarina. Un šeit mēs varam redzēt šo te gludo virsmu. Mēs varam redzēt ledājas krambas. Un ja šis akmens, piemēram, būtu droši, ka viņu izskalot, viņš nav kaut kādā veidā pārverzies, tad mēs varētu mērīt šīs te ledājas krambas ar geoloģisko kompasu attiecīgi, un noteikt, no kurienes ir uzvirzījies ledājs. Ja? Nu, kas attiecas tieši uz šo te akmeni, ja? Tad skrambu virziens it kā ir 340 160 grādu. Tas nozīmē, ka no ziemeļrietumiem, nu tiešām ledājs tā arī ir izvirzījies no ziemeļrietumiem. Pārsvarā mums ir granitiskā sastāvā laukakmeņi, un dabīgi atkarībā no minerālā sastāva, tas laukakmens mums tīri juteklīgi, ja mēs pieliekam rokas viņam. Viņš it kā dod dažādu temperatūru. Ja piemēram vasaras laikā pārsvarā ir laukakmeņi, kuri pārsvarā satur tumšos minerālus. Tad dabīgi, ka tumšie minerāli saules ietekmē sasilst virsmu vairāk, un mums liekas, ka viņi izstaro siltumu jeb enerģiju. Līdzīgi, piemēram, ja viņi sastāv pārsvarā no gaišajiem minerāliem, no pārsvarā no laukšpatiem, tad veidojas tāda situācija, kad mums liekas, ka tie laukakmeņi ir augstākie. Ja? Un tāpēc arī var būt dažādas sajūtas un tā tālāk. Bieži vien tam piedāvā misticismu, bet nekāda misticisma nav. Tas ir tīri izskaidrojums ar fizikāliem likumiem. Šodien mēs iepazinām Latvijas dižākos akmeņus. Arī es ieteiktu uztaisīt to savu akmeņu karti, ko izbraukāt nākamajā vasarā. Bet nu jau nākamajā raidījumā mēs iepazīsim akmeņus, kas dod īpašu enerģiju.